Ogrē ir gandrīz 30 000 cilvēku. Vai viņu dzīvē ir jēga? Vai tavai dzīvē ir jēga? Vai mēs atkal esam nejaušība, bet varbūt ir liktenis? Vai varbūt viss, ko mēs domājam, ir atkarīgs no mūsu audzināšanas? Ja tevi interesē atbildes uz šiem dzīves svarīgiem jautājumiem, esi aicināts uz jaunu unikālu pasākumu Ogres domas svētdienās pulkstens 10:00 Vidus prospektā 15. To vadīšu es, Dainis, un es priecāšos tev redzēt jau no 9:30. Varēsim padzert kopā tēju, kafiju, parunāties, iepazīties. Ja tev ir bērni, mēs viņus pieskatīsim. Un ja tev būs vēlme, tu varēsi arī pasākuma beigās uzdot sevi interesējušos jautājumus. Seko mums mūsu Facebook un YouTube mūsu saitēs un ceru tev satikt Ogres domā, sākot no 6. septembra. Svētdienās pulkstens 10:00 Vidus prospektā 15.